Ar plašām diskusijām tomēr virzot uz domas sēdu apstiprināšanai, trešdien Ikšķils komitejas sēdē skatīts jautājums par jaunizveidotās mūzikas un mākslas skolas uzņemšanas noteikumiem un mācību maksu. Uzņemšana plānots veikt jūnijā, tomēr mājā tikšot organizētas konsultācijas topošajiem audzēkņiem. Bezmaksas konsultācijas ir tieši paredzētas priekš tam, lai bērns saprot, ko viņam vajadzēs darīt šajā te uzņemšanas eksāmenā. Tātad šajās te divās konsultācijās tas ir 17. Maijs un 24. Maijs. Laiki precīzi vēl tiks precizēti un arī telpas. Un savukārt, es jau arī laikam teicu, ka tas ir tieši domāts priekš tā, lai bērns zina, ko no viņa prasīs, kas viņam ir jādara. Saskaņā ar virzītajiem noteikumiem mācību maksa profesionālās izvirs programmās būs 10 lati, interešu izglītībā 15. Noteikumos atrunāts arī atlaids gan daudz bērnu ģimenēm, maznodrošinātiem un trūcīgajām personām. Bērniem bāriņiem vai bez vecāku apgādības palikušiem bērniem, bērniem ar īpašām vajadzībām un arī, es domāju, ka varbūt jau otrajā vai trešajā mācību gadā vai pat pirmajā mēs varēsim piemērot arī šo te iestrādāto noteikumos atlaidi, kas ir paredzēta bērniem, kas pārstāv tātad skolu republikas vai starptautiskajos konkursos un iegūst godalgas pirmo līdz trešajai vietai. 5. aprīlī noslēdzās arī pieteikšanās pedagogu vakancēm izglītības iestādē. Saņemti vairāk kā 80 iesniegumi, galvenokārt no Ikšķils un apkārtējo nodu iedzīvotājiem. Dats Trbocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.